Ceļa V371 posms Dūra lejasciems pēc vietējo iedzīvotāju stāstītā kritiskā stāvoklī ir jau teju 5 gadus. Būtiski, ka tas tika iekļauts arī Latvijas pašvaldību savienības un Latvijas ceļu būvētāja veidotajā 2019. Gada neatliekami remontējamo ceļu sarakstā. Līdztekus tam arī nemitīgi iedzīvotāju zvani un iesniegumi, taču Latvijas valsts ceļa atbildi nesniedzot. Vispār reakcija nekāda nav. Jautājums ir, tam ceļam vienkārši viņam mīnē tur jāuzsprakst, lai viņu saremontētu. Tiešām ir, tā mašīna ir reāli jāsit lupatās un jābūt ir cietušiem cilvēkiem, lai cilvēki vispār sāktu kaut ko darīt. RTV uzņēmums Latvijas valsts ceļi atbildisnies rakstiski, norādot, ka pat labam pieejamā finansējuma ietveros autoceļa posmam atjaunošanas darbi netiek plānoti, taču arī turpmāk plānots to uzturēt. Arī par to vietējiem ir savs viedoklis. Šitai sāk atkārtoties no gada, jo tur netiek veikti nekādi remonta darbi tādi, kas novērstu šo situāciju, jo netiek atvadīts ūdens no ceļa. Viņš ir pilnīgā tādā vannā, viņi atbrauc iebar materiālu, bet tas jau nepalīdz. Nākamai pavasarī rudenī atkal tas pats ir. Es vienkārši strādāju būvniecības nozarē un tik sliktu darbu es sen neesmu redzējis. Mašīnas tiek burtiski iznīcinātas. Ja tev piekara gadā reizi visai praktiski jāmaina, tas ir minimums 500 līdz 1000 eiro izdevumi. Un riepas taču arī beigtas, viņas nemaksā mūsdienās vai 30 eiro riepa, viņa maksā 70-100 eiro viena riepa. Ja tev disku vēl uzsit, tas ir milzīgas izmaksas. Traktortehnikai lūst riepām skrūves nost, piekabēm lūst tapas nost. Un mašīnas arī. Brauc pa ceļu, viss kaut kur redzēsi pannu atliekas un arku atliekas, plasmasas, buferu atliekas. Satiksmes ceļa ir intensīva. Ikdiena to izmanto vismaz 30 zemnieku saimniecības, novadu uzņēmumi, kā arī liela daļa no teju 1,5 tūkstoša pagasta iedzīvotāju. Intensīvi mežstrādi notiek. Tad caur mums iet ceļš, kur no Gaujienas šķembu bāzes šķembas tiek vestas. Praktiski pat uz Madonas pusi šeit uz Gulbenes novadu. Tā kā. Plus tiek valsts mežiem ceļi būvēt intensīvi arī. Pēdējais gadījums, kad tas ceļš tika sabojās, tas bija būvējot valsts mežu ceļu. Pēc 3 nedēļu nepārtrauktiem zvaniem Latvijas valsts ceļiem lielākās problēmas esot novērstas, taču nepilnīgi. Bedres piebēra, atstāja lielus kalnus, drusku piešļūca un arī visas bedres neaizber. Tādas, kas ir 2 metri lielumā un 15 cm dziļumā viņi arī. Tādas viņi neaiztiek. Viņi kaut kas tā, ka ceļš jau ir sabojāts tā, ka to ar lielu tehniku jābrauc riņķiem. Kā uzsver uzrunātie, ja tuvākajā laikā uzņēmums Latvijas valsts ceļu uz ziņām neatbildēs un neuzsāks remontdarbus, viņi vērsīsies satiksmes ministrijā. Arī lejasciema pagasta pārvaldē norāda, ka regulāri sazinās ar Latvijas valsts ceļiem un lūdz uzsākt remontdarbus, taču vienmēr saņemot atteikumu. Ramons Zariņavs, Cāzars, RTV.